Esiet sveicināti! Mēs turpinam ieskatīties Jēzus kalna svētrunā. Mateja evaņģēlijā 5. nodaļā 7. pantā Jēzus saka: Svētīgi žēlsirdīgie, jo tie dabūs žēlastību. Pirmās 4 svētības, kuras mēs apskatījām iepriekš, apraksta cilvēku iekšējo stāvokli un atkarību no Dieva. Sākot ar 5. svētību, uzsvars pāriet uz rīcību pret līdzcilvēkiem. Šoreiz mēs runājam par žēlsirdību. Vārds žēlsirdīgie oriģināla valodā nav tikai emocionāls aizkustinājums, bet gan aktīva līdzjūtība. Un šeit Jēzus visticamāk ir domājis ebreju jēdzienu, kas nozīmē spēju iekāpt otra ādā, redzēt pasauli ar cita acīm un rīkoties tā, lai palīdzētu. Un žēlsirdība jaunajā derībā parasti izpaužās 2 veidos. Pirmais ir piedošana, nevēlēšanās atdarīt ar ļaunu tam, kurš ir parādā vai nodarījis pāri. Un otrs ir materiāls, fizisks vai morāls atbalsts tiem, kas cieš trūkumu. Mēs varam teikt, ka žēlsirdīgie ir tie, kas izrāda līdzjūtību, dāvā piedošanu, palīdz tiem, kas cieš, nevis tikai jūt līdzi, bet aktīvi rīkojās žēlastībā. Un tad Jēzus saka, ka tādi cilvēki dabūs žēlastību. Viņiem tiks parādīta žēlastība. Mums ir ļoti svarīgi saprast, Jēzus nesaka, ka mēs nopelnam Dieva žēlastību, bet ka cilvēks, kurš patiesi saņēmis Dieva žēlastību, pats kļūst žēlsirdīgs. Un tas ir garīgs princips, kurš mums parāda, ja cilvēks nepiedod, nav žēlsirdīgs un ir cietsirdīgs, tas parāda, ka viņš nav pats īsti sapratis Dieva žēlastības nozīmi. Lūkas evaņģēlijā 6. nodaļā 36. pantā Jēzus saka: Esiet žēlsirdīgi, kā jūsu tēvs ir žēlsirdīgs. Un šeit ļoti nozīmīgs ir šis vārds esiet, jo tas parāda, kā Jēzus aicina mūs dzīvot. Oriģināla valodā šis vārds nozīmē kļūstiet, topiet, attīstieties, turpiniet kļūt. Tas ir process, kurš tiek vērsts uz izaugsmi. Un šis vārds ir pavēles formā. Jēzus nesaka, būtu labi, ja jūs mēģinātu. Viņš nesaka, būtu forši, ja jums izdotos. Nē, viņš saka, tas ir aicinājums Dieva tautai dzīvot savādāk, nekā dzīvo kritusī pasaule. Un ko jūs darat savādāk? Jūs esat žēlsirdīgi. Un interesanti, ka pat latviski šis vārds sastāv no 2 daļām – žēl un sirds. Un kad Bībele runā par sirdi, bieži vien tās ir prāts, emocijas un griba. Mums ir emocionāli jājūt līdzi cilvēkiem, mums ir jābūt gribai piedot un mums ir nepārtraukti jāpatur savā prātā, ka mēs varam palīdzēt. Un žēlsirdīgs cilvēks nenosoda, neatriebjās, bet tieši otrādi palīdz cilvēkiem viņu grūtībās. Un tad ir šī panta otra daļa, kas saka, kā jūsu tēvs ir žēlsirdīgs. Šis vārds kā var tulkoties pēc tā paša parauga. Īsāk sakot, tāpat kā tēvs ir žēlsirdīgs pret jums, tāpat kā Dievs rūpējās, tāpat kā Dievs mīl, tāpat kā Dievs piedod jums, esiet arī tādi pret citiem cilvēkiem. Esiet žēlsirdīgi, jo tas ir Dieva raksturs. Kad mēs saprotam to milzīgo žēlastību, kuru Dievs ir iedevis mums, mēs varam būt žēlsirdīgi arī pret citiem cilvēkiem, jo pats Jēzus saka, kam daudz piedots, tas daudz mīl. Mēs varam teikt arī tā, dodiet to žēlastību, kuru paši esat saņēmuši. Jaunpiedzimis cilvēks piedod, palīdz, nenosoda, dod cilvēkiem iespēju mainīties, jo to pašu Dievs dara viņa dzīvē. Šodien padomā par vienu cilvēku, pret kuru tev ir grūti būt labvēlīgam. Varbūt šis cilvēks tevi ir sāpinājis, varbūt tevi kāds cilvēks ir pievīlis, varbūt tev pret kādu cilvēku ir sirdī rūgtums. Neskatoties uz to, ko ir izdarījis šis cilvēks,
tu izdari kādu no šiem žēlsirdības soļiem. Tu vari aizlūgt par viņu, tu viņam vari piedot savā sirdī, vai arī pateikt viņam kādu labu vārdu. Jo atceries, žēlsirdība nesākās ar lieliem darbiem, bet ar vienu mazu lēmumu sirdī. Un pats galvenais, šis mazais lēmums tev atnesīs milzīgu svētību no tava tēva. Jo svētīgi žēlsirdīgie, jo tie dabūs žēlastību.